Īstenībā iepriekšējā video es gribēju pateikt zilgan zaļo planētu. Jo zināt kā, kaut gan Zeme saucas par zilo planētu, unikalitāte Zeme ir no zaļas krāses. Zaļas krāses mūsu universē ir ļoti nedaudz, un tas viss zaļums, visa dzīve, ir diezgan rēts gadījums mūsu universē. Bet turpināsim par Sauli. Tagad parunāsim par to, kas notiek Saulē. Ja? Mums ir Saule, liels gāzes balons. Vai jūs zināt, ka Saule ir vienkārši gāze? Ja? Super daudz gāzes. Un kad jums ir super daudz gāzes, principā, jebkād, kad jums ir jebkuras divas daļiņas, viņi pievelkas viena pie otras ar gravitācijas spēkiem. Piemēram, divi cilvēki. Viens cilvēks stāvēs šeit, otrs šeit. Viņi pievelkas viens pie otra ar gravitācijas spēkiem. Bet kas ir interesantāk? Tas ir tas, ka šis spēks ir tik vājš, ka neviens no mums to gravitācijas spēku nejūt, kad cilvēki pievelk viens otru. Bet principā mēs varam padomāt, ka mašīna un cita mašīna, vai mašīna un cilvēks, jebkurš priekšmets, kurš kaut kur ir, viņš pievelkas viens pie otra ar gravitācijas spēkiem. Līdzīgi notiek ar daļiņam Saulē. Saule sastāv no ūdenraža atomiem. Tur ir super daudz ūdenraža atomu. Un tie visi pievelkas viena pie otras. Bet tāpēc, ka katra daļiņa šeit, piemēram, viņa stāv uz Saules malas, viņa jūt ļoti daudz daļiņu šeit kaut kur centra virzienā. Šī daļiņa jūt kaut kur šeit centra virzienā gravitācijas spēku lielāku. Šī šeit. Un sanāk tā, ka visas daļiņas krīt uz centra pusi. Ja? Un kad jums ir ļoti, ļoti, ļoti daudz daļiņas, kuras visas krīt kaut kur uz centru, kaut kādā momentā šīs daļiņas, protams, kad jūs krītat visas uz vienu un to pašu vietu, tur paliek vairāk un vairāk un vairāk un vairāk daļiņu, un viņi kustas iesit viena otrē un tā tālāk. Un tas daļiņas krīt, kamēr šeit iekšā kaut kur, nesāk notikt kodolreakcijas. Kas tas ir? Paskatīsimies uz ūdeņraža atomu mazliet tuvāk. Ūdeņradim ir viens protons un viens elektrons, kurš lido apkārt. Un kad divi ūdeņraža atomi atrodas ļoti tuvu viens otram, kaut kā šādi. Ja? Elektrons, protons. Tad notiek kodolreakcija. Divi ūdeņraža atomi, H un H, paliek par hēlija atomu. Hēlija atomam ir divi protoni iekšā. Tur, protams, vēl ir visādi neitroni. Bet galvenā ideja, ka divi ūdeņraža atomi saplūst, viņam ir divi elektroni, kuri lido apkārt. Un tajā laikā, kad saplūst divi ūdeņraža atomi, rodas super daudz enerģijas. Tā enerģija rodas kustības veidā, neredzamu enerģisko fotonu veidā, visādā veidā, bet rodas daudz enerģijas, kura iekustina citus atomus. Un tad citi atomi ietriecas viens otrē un paliek par hēlija atomiem. Un vairāk, un vairāk, un vairāk. Un tā notiek kodolreakcija visas Saules centrā. Tur viss izkustās un sāk kustēties ļoti, ļoti ātri. Un tur ir ļoti, ļoti daudz enerģijas. Šī enerģija izkustina visus atomus. Un tādā veidā sanāk tā, kā no ārpuses uz Sauli spiež gravitācija, kura to saspiež vienmēr. Bet no iekšpuses kodolreakcijas nedod Saulei saspiesties līdz galam. Un tā mazliet spiež uz āru.
Tādā veidā saule nesaspiežas līdz galam, bet saules iekšē ir super daudz kustības. Tik daudz kustības, ka tā izkustina visus atomus, kuri ir visā saulē. Un kad šī kustība aiziet līdz atomiem, kuri ir saules ārējā slānī, šie atomi tiek izkustināti tā, kā mēs stāstījām iepriekšējā video. Ja, tur viņam tas elektrons aizlido no vienas orbitas uz otru, un pēc tam viņam šeit nepatīk sēdēt, viņš aizlido atpakaļ, un tie atomi izdala gaismu visādās krāsās un visādās virzienos. Tādā veidā uz gaismas rodas saule, uz saules rodas gaisma, kura aizlido līdz mums.